Labrīt, ir 6:56 minūtes. Daudzviet Latvijā pelēcīgs, mākoņains, bet silts rīts vietām Vidzemē un Latgalē arī pavisam nedaudz smidzina. Saulainākais laiks šorīt jūras piekrastē Kurzemē un gaisa temperatūra Kurzemē ir 14-16 grādu robežās. Siltākais laiks Sēlijā un arī vietām Vidzemē, kur ir 17-18 grādi, austrumos pārsvarā ap 14-16 grādiem un šorīt pūš pavisam lēns rietumu vējš. Vēl dienas pirmajā pusē debesis daudz viet būs apmākušās un austrumos, Vidzemes austrumdaļā un Latgalē, līdz dienas vidum brīžiem arī pavisam nedaudz uzlīs, bet pēcpusdienā jau visā valstī debesis skaidrosies, vēl pēcpusdienu vakarpusē ar saulainu laiku. Un gaisa temperatūra pēcpusdienā Kurzemes piekrastē būs ap 21 grādu, Kurzemes vidienē 23-24 grādi. Siltākais laiks līdzīgi kā vakar būs Zemgalē līdz 25 grādiem. Tiesa vakar tur bija pat karsts, jo Dobelē un Jelgavā, kā arī Bauskā temperatūra sasniedz pat 27-28 grādus. Tā ka šodien temperatūra tomēr nedaudz zemāka. Austrumos ap 22-24 grādiem un kā jau teicu dienas pirmajā pusē vietām Vidzemē un Latgalē vēl nedaudz līs. Rīgā gan nokrišņi nav gaidām, bet dienas pirmā puse būs mākoņaina, pēcpusdiena jau arvien saulaināka, saglabāsies lēns rietumvējš un gaisa temperatūra. Šobrīd galvaspilsētā ir ap plus 18 grādiem, bet dienas gaitā tā pakāpsies līdz 24 grādiem un arī vakar puse silta vēl 9 vakarā temperatūra būs 22 grādi. Turpmākajās dienās temperatūra kāps uz augšu, nākamajā naktī tā būs 11-17 grādu robežās un tagā putīs pavisam lēns vējš, vietām var veidoties arī migla, bet rīt pēcpusdienā jau lielākajā Latvijas daļā 25-29 grādi, turklāt gaiss būs diezgan mitrs, līdz ar to šitīs sutīgs, vietām piekrastē galvenokārt Rīgas līča krastā Kurzemē posmā no Mērsraga līdz Kolkai vēsāks ap 22-24 grādiem. Un šīs nedēļas karstākā diena solās būt trešdiena, kad pēcpusdienā temperatūra lielākajā valsts daļā 29-33 grādi un vēsāks atkal tikai vietām piekrastē. Turklāt jau arī nakts būs silta, kad šī brīža prognozes liecina, ka valsts centrālajā daļā Zemgalē un Rīgas apkārtnē temperatūra nenoslīdēs zemāk par 20-21 grādu. Un gan rīt, gan parīt vietām veidosies pa kādam negaismākonim lielāka iespējamība Kurzemē un valsts centrālajā daļā, bet šī brīža prognozes rāda, ka tie nebūs plaši un ļoti spēcīgi negaisi. Savukārt nedēļas otrajai pusē prognozes vēl mainīgas, bet izskatās, ka ceturtdien palielināsies risks uz spēcīgiem negaisiem, tādēļ tuvojoties ceturtdienai uzmanīgāk jāieklausās laika prognozēs un brīdinājumos, jo iespējams vismaz dažas vietas Latvijā atkal var skart spēcīgi negaisi. Un lai gan šonedēļ kopumā, kā redzams, temperatūra neliecinās par rudens tuvošanos, jo nedēļas otrajā pusē temperatūrai būs tendence pazemināties, bet joprojām būs silts, stabili virs 20 gradiem, dabā arvien vairāk tādu pazīmi ir, un šorīt ar kolēģiem runāsim par dažām no tām, ko jau pagājušajā nedēļā atpūtnieki dažviet Latvijā.